Latgales vēstniecībā Gors aizvadīts Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra jubilejas koncertu cikla noslēguma koncerts Latvijas Nacionālajiem simfoniskajiem orķestriem 90 Andris Poga un Beethovena 9. Koncertā piedalījās tādi mākslinieki kā Elīna Šimkus, Ieva Pruņikovaite, Andris Ludvigs, Prīts Volmers un Valsts akadēmiskais kūris Latvija. Iepriekšējos jubilejas koncertos orķestrs arī sadarbojas ar izciliem mūziķiem, diriģentiem Olari Elcu, Vasilijus Naiski un pasaules slaveno Marisu Jansonu. Jubilejas koncertu cikls 5 programmas, 7 koncerti. Gandrīz neticami, ka šis ir jau noslēdzošais. Katrā no programmām mēs bijām kaut ko tādu īpašu vēlējušies un arī bija katra tā programma īpaša tādēļ. Es godīgi sakot, esmu ļoti priecīga un gandarīta un nemaz neesmu pārsteigta, ka tik daudz cilvēki apmeklē mūsu koncertus. Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra galvenais diriģents atklāja, ka Beethovena simfonijas atskaņošana Latgales vēstniecībā Gors nesot nejaušība. Gorā Beethovena 9. Vēl nekad nebija atskaņot, un es domāju, ka šis lieldarbs tagad ir ieguldis zāles sienās. Beethovena garš šeit ir pabijis, un Rēzeknē ir labākā, tiešām labākā, pilnīgi nopietni pēc visiem parametriem, pēc sajūtām, pēc akustikas, pēc atmosfēras. Šī labākā simfoniskā koncerta zāle Latvijā. Mēs šeit esam ļoti komfortabli jūtamies, to pateiks jebkurš orķestra mūziķis un arī es kā diriģents tiešām šodien uzkāpjot mēģinājumā uz skatuves, man pirmie vārdi bija kaut mums būtu šāda koncerta zāle. Koncertu apmeklējuši vairāk kā 500 apmeklētāju, un visi kā viens atzina, koncerts esot bijis fantastisks. Ļoti saviņots. Paldies par tādu koncertu, par tādu iespēju, paldies muzikantiem, par tādu sastāvu, tādu gabalu mērojuši un ar tādu enerģiju nospēlēju. Pēdējā daļa ļoti, ļoti spēcīga. Paldies! Tā bija sajūsma, kaut kas tāds dvēselisks, bet tajā pat laikā dinamisks. Forši bija, viss bija super. Viss bija labākais, nevar tā nodalīt. Viss bija labi, viss bija skaisti. Skaista mūzika, skaista atpūta. Paldies visiem māksliniekiem, vadītājiem, Goram. Lai gan atskaņota klasiskā mūzika, starp skatītājiem bija arī daudz jauniešu, kuri ne tikai spēja novērtēt šo mūsdienās šķietami aizmirsto žanru, bet arī izjūt to kā daļu no sevis attīstīšanas procesa. Man ļoti patika, visvairāk patika koris, tik ļoti aizrāva manu dvēseli. Man liekas, kaut kurā brīdī es pat mazliet noguru, bet kad sāka dziedāt koris, vienkārši tirpiņas skrēja pār kauliem. Vispār man liekas, ka tas ir ļoti veselīgi mūsu apziņai dvēselei. Man patika. Es kā jauniete varu teikt, ka mani aizrāva, pilnīgi skudriņas skrēja. Tas bija vienkārši maģiski, tā skaņa, kā viņi spēlēja, tas viss tik sinhroni, tas bija vienkārši lieliski. Man ir ļoti daudz emociju, esmu sajūsmā un nenožēloju, kā atnācu. Dažreiz klausos mājās tādu mūziku, bet šeit kaut kā es negaidīju, ka kļūs mazliet garlaicīgi, un pusē es gandrīz aizmigu. Bet kad bija koris un solisti, tas ļoti uzmundrināja, un es uzlādējos ar enerģiju. Pēdējais Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra jubilejas koncerts tiks aizvadīts jau šovakar Rīgā, Lielajā ģildē. Klasiskās mūzikas vērtība un Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra maģiskais skanējums arī pēc 90 gadiem turpina aizraut elpu un iedvesmot.